Šī vieta ir priekš visiem, viņa nav priekš manis viena. Nu, to es varu paskaidrot pavisam vienkārši. Tad, kad Latvija bija zem Krievijas cara, tad, protams, tautai tika stāstīts, ka vācieši ir sliktie. Kad viņi bija zem vāciešiem, tad tika stāstīts, ka zviedri ir sliktie. Un, nu, mums visu laiku iestāsta kaut ko, kas ir patiesībā uz mums maz attiecās. Katra no tām kultūrām ceļ savus pieminekļus, bet kas tad ir tautai? Tautai ir patiesībā Pilskalna, nekas jau viņai cits nav. Mēs esam izauguši dūmos un ugunī. Mums skursteņi tikai parādījās kaut kādā 17. 18. Gadsimtā, līdz tam jau tikai kaut kādiem kungiem bija. Nozīme nav nevis vietā, bet nozīme, kas ir cilvēku galvā. Un šīs vietas reālā lielākā vērtība ir tā filozofija, ko te vari darīt. Tas ir, tu vari atnākt un sajusties kā savā īpašumā. Tas ir svarīgi. Lai tu jūties nevis tā kā atbraucis kaut kur ciemos, vai tu atbraucis tā kā ekskursants kaut kur kaut ko paskatīties, kaut kādu kārtējo pilskalnu, kur būs soliņš vai kaut kāds tur, nu, piņemsim, labākā gadījumā uzraksts, apraksts kaut kāds. Šī būs vieta tam, kam viņa bija paredzēta. Kādreiz Pilskalns bija paredzēts tam, lai cilvēki viņā pulcētos. Arunas kalns ir viena no, nevis viena, eksprezidenta Raimunda Vējoņa pati mīļākā vieta Latvijā, kā viņš vienā no intervijām pateica. Un jā, arī pati mīļākā vieta Latvijā man, tā arī varētu pateikt, pati mīļākā. Jebkuram, kas brauc garām no pļaviņām uz Madonu, Arunas kalnu nevar nepamanīt. Un Arunas kalns ir man, nu, kā saka, mana bērnības, jau sākot jau no bērna kājas, man ļoti to vieta, gan darot bērnībā blēņas dažādas, gan arī tagad jau pieauguši cilvēka gados darot visādas blēņas. Tepat netālu mums bija saucamā Tarzanka. Mēs tur paši puikas taisījām visādas aktivitātes, lai mums pašiem būtu un lai mums pašiem būtu jautri. Visbulīšu lasīšana pa blakus Arunas kalnu, jo, nu, Arunas kalns jau ir visi šie kalni. Šim kalnam tajā nogāzē ir tikai vairāk visbulis un tajā nogāzē, bet šeit nav. Jā, katrā tajā dienā viņš ir ar kaut ko interesants, viņš ir gan tie paši visbuļi, gan tās pašas vīgriezes vasarā, gan labirints pāri ceļam bija izpļauts pļavā, tāds liels labirints, kuru var arī droši izstaigāt, izmantot kā fizisko aktivitāti gan bērniem, gan pieaugušajiem. Tāpat arī kalns pats ir diezgan interesants ar savu to reliefu un līdz ar to viņš ir interesants arī tieši priekš fiziskām aktivitātēm. Un man bieži vien mani draugi brauc no visādām Latvijas malām, un tad es viņus vedu uz šeien un rādu kas te ir. Un vai uzvājam kādu zupu kopā, uzdziedam dziesmu. Nesmējāti jūs ļautiņi, nesmiek labi, es atnācu guntiņu ar basāmi kājiņām. Es atnācu guntiņu ar basāmi kājiņām. Kalns ar savu īpašo akustiku, ar savām īpašajām lietām, jo katra vieta ir īpaša. Jo varētu teikt, katra skatuve, katra telpa. Un šī ir tāda telpa, kas jā, viņa ir īpaša, ļoti īpaša, neko teikt, neko vairāk nepielikt, neatņemt. Paskat vien jau šie paši ozoli, jau tas ir kaut kas,
kaut kas burvīgs un dievīgs. Savu laiku vienā vasarā mēs spēlējām ar grupu tieši zem šiem ozoliem. Tāpēc, kad skatuvītē bija iepužņojušies sirseņi un mēs sākām spēlēt, un nē, viņiem tā mūzika nepatika, tad mēs no skatuvītes pārvācāmies zem ozoliem un bija ļoti, ļoti enerģētiski, ļoti interesanti un skaisti. Dzīve ir jādzīvo ar prieku, es tā domāju. Un šī vieta daudz prieka dod. Lai nu var aicināt uz šo Dieva austiņu izbaudīt gan lietas, ko rada Kalna saimnieks, gan arī cilvēkus, kas ir iemīļojuši šo vietu. Es 44 gadus esmu skrējis pa pasauli bez savām mājām, bez savas vietas, viņu meklējot. Un tad kādu dienu, kā nu tur bija, kā nebija, brīnišķīgais dziesminieks Inter Zomers no šīs Madonas puses atved mani uz šo skaisto kalnu un aizved mani pāri pakalnam, kur tas baltais nosnigušais jumts uz māju, kura ilgu laiku ir stāvējusi klusi un gaidījusi kaut ko tāpat kā es. Un tā es tur sēdēju un vairs nekur negribēju doties. Es, lai vai kādi šķēršļi arī nebūtu, es vairs nekur nebraucu. Es palieku šeit, šai vietā, kā Ziedonis ir teicis. Kad es izgāju no savas būdas, es sapratu, ka pasaule ir neaptverama. Vārdu sakot, es vēlos ņemt savās rokās šo brīnišķīgo, lielo, skaisto māju, no kuras dzīlēm plūst ūdens, un radīt tur radoši dziedinošo māju bērniem un jauniešiem, kuriem pašiem nav māju, kuriem nav stiprā pleca, kuriem nav parauga un piemēra, nav pamatu. Kā māksliniece es esmu radījusi sapņu ķērāju, kuras es saucu vairāk par rāmu kari, kā arī cita māksla šeit taps, kas priecē sirdis. Te var darīt, jebkurš ko viņš vēlās, to viņš var darīt. Šeit nav noteikumu nekādu. Nu, te var darīt ar jebko, arī var izmest pudeli un nekārtības sataisīt. Neviens jau par to nepārmetīs, bet kauns būs pašam. Cilvēku jau nevar iemācīt, nu, cilvēkam nepatīk, ka viņu audzina. Nevienam nepatīk, ka viņam seko kaut kādas tur. Nu, kuram gan patīk, ka ieeji tu veikalā un tev piesienās pārdevējs. Nemāk no viņa atkratīties. Nu, viņš tev visu laiku kaut ko prasa. Un tas pats. Nu, cilvēkam patīk justies brīvi, tā ka viņam neviens neseko. Protams, rukšu pietiek, visu tādu pietiek, bet tas tādi ir cilvēki. Un tāda ir šīs vietas filozofija. Mēs arī īpaši neko nevācam nost. Ja, pieņemsim, kāds ir bijis tāds nu, nelietīgāks, pieņemsim, nu, cilvēks. Tad aiz viņa paliek, protams, cūkūts. Bet nākamie viņi ir savāc viņi. Lai cik dīvaini nebūtu, arī tieši tie rukši tevi uzvedās visgodīgāk. Jo viņi šo vietu uzskata par savu, viņi vairs to nedara sen jau. Šitās ir šūpoles. Viņas ir augstākās Baltijā, bija augstākās Baltijā. Šitām šūpolēm ir 18,4 metri. Es tādas augstākās gribēju. Igauņi pārspēja. Igaunijā esot uztaisītas 19 metri. Un pat cik Igaunijā uztaisīja 19 metri, tad mēs nākamajā ielajā uztaisījām 23 metri. Vakli vēl augstākas. Te es gribēju uztaisīt pacēlāju. Bet tagad es iepazinos ar normatīviem, pat cik tur ļoti stāvs, nu, tad es viņus nu, nevarētu izpildīt, vai arī varētu izpildīt, tas maksātu ļoti dārgi. Un tad es skatījos, kā tad kādreiz slēpoju. Kādreiz slēpoju vienkārši pacēlās augšā. Nu, bija vienkārši striķis no kalna. Nu, un tā es arī izdarīju. Mēs esam šobrīdējie rīdinieki, kuri brauca Ārona dzimšanas dienā uz Ārona kalnu. Un mums ļoti patīk, jā. Mēs esam sajūsmā par to, cik forši var būt arī Latvijā vienkāršā ziemas dienā. Mums patiešām jauki. Nu, jā. Un prieks riktīgi pilns, bikses pilni vajag! Lielie un mazie! Jā, ka var sniegu ēst, jā, visīgi!
Es domāju, ka to īpaši un rada cilvēki, droši vien saimnieks, kurš te ir īpaši parūpējies, kādam vajadzēja kāpt kalnā un tās troses savilkt. Un paldies patiešām, kad tas prasa līdzekļus, tas prasa laiku. Un super, ka tāds ir šādu vietu atdzīvinājis un padarījis to pieejam arī citiem un padalās ar citiem, nevis uzliek sētu mans privāti īpašums, bet es domāju, ka tie ir cilvēki, kas padara vietu īpašu un es vietu ir īpašu, bet tie cilvēki, ja katrs arī nobauda un izbauda, tad tas ir īpaši. Tā kā tur var mūziku uzlikt un nu jā, ka tu savā kompānijā var radīt savu atmosfēru, savu stāstu. Nu jā, mums ļoti patīk. Un uzraksts pagriez skaļāk, dziedi līdz un īpaši naktī. Jā, un tiešām ļoti forša un īpaša vieta. Tagad mums ir lielākā strūklaka. Mums nebija cerība sasniegt Eiropas rekordu. Eiropas rekords ir 9,5 metri, 9,45 altos. Bet šitā ir pārsniegas, viņa tagad ir 10,2 metri. Nu, tas ir kontinentālā Eiropā. Nu, protams, ka jau Zviedrijā vai Norvēģijā tur nāk geizerārā, tur ir, tā jau vairs nav kontinentālā Eiropa. Tur noteikti, ka tie saslumi ir augstāki. Nav tik vienkārši izdarīt. Piņemsim, tur nedara krāna ūdens. Tur šis tas jāzina, lai to varētu izdarīt. Bet nu, te var to atļauties, tāpēc, ka te ir daudz avotu. Viss smukāk izskatās naktī, kad viņi ir izgaismot un viņi kūp. Bet nu, viņa kūp kaut ir vismaz kādi 11 grādi. Ja nav 11 grādi, nekūp. Cilvēki rodās paši, tāpēc arī mēs neko nereklamējam īpaši. Neko, nav vajadzība reklamēties. Cilvēki paši to darbu izdara. Pa lielam, ko tad es te varu reklamēt? Nu, man te ir šur tur bardaks, šur tur viss, kas tāds ir. Saziedot dažreiz tik maz, kad strādnieku nav, nu, reāli, tad tas bardaks, protams, arī rodās. Ja būtu ziedojumi daudz, varētu iztaisīt daudz, protams, bet, nu, ja pat cik to ziedojumi nav daudz, nu, tad var iztaisīt tik, cik var iztaisīt, nu. Bet arī ar mazu viņu var iztaisīt ļoti daudz. Jau kādi gadi pieci mēs cenšamies darīt un radīt. Ir noticies dziesminieku pasākums saucās Kūleļus Arvonas kalnā. Gan arī atsevišķu mākslinieku uzstāšanās koncerti. Un, jā, zaļumballes atzimst savos laikos, jau tālajos Ulmeja laikos un iespējams pat arī vēl agrāk cilvēki te nāca svinēt dažādas gadskārtas un priecāties un dejot un būt kopā un socializēties. Un zaļumballes, tas bija tas, jā, ko es atceros no padomju laikiem, no savas bērnības un bieži vien arī uz šo vietu nācu lustēt. Sajus smaržu, ko vīgriezes sniedz. Griezties neprātīgā dejā, tavās acīs skatoties, redzot smaidu tavās sejā. Aizplūst gadi kā kūstošs sniegs, līdz tiem dzeguzēs aizkūko. Kūku dažreiz naktīs, kad nenāk miegs, tālā vasarā atgriežos, jo es gribētu atgriezties. Vasarā tajā, kad iepazināmies, zaļumballē Aronas kalnā. Nu, spēlēja tā, ka varēja mūziku tālu dzirdēt, bet nu, tā dancošana jau bija tā svarīgākā. Vajadzēja ne tikai dzirdēt, redzēt arī un izdancoties. Ka nu esi ticis tai ballē, tad bija jāizdancojas kārtīgi. Tāda bija tā jaunība. Divi afīša na latīskam jazikē, 88. gads. Tātad viena tā varētu būt pilnīgi pēdējā zaļumballe ar dzīvo mūziku.
tūlīt nāk 90. Gads un tad jau. Es visdrīzāk domāju, ka tā afiša tika paņemta tāpēc, ka 31. Jūlijā manā vārda dienā bija tā balle. Kāpēc man patika tā zaļumballe? Tāpēc, ka tur sākās viss ar kapusvētkiem Grostonas kapsētā. Un uz agrākus kapusvētkiem brauc ar zirdziņiem, ar alus muciņu, ar groziem, pilniem ar pīrāgiem, ar lauku labumiem. Un bufetes bija, un varēja saldējumu nopirkt, un limonādi, un viss tas bija, un mums jaunajiem, nu, ko mums vairāk vajadzēja, mēs nevarējām sagaidīt, kad tā zaļumballe sāks. Dancot patika, puiši bija aktīvi, smuki dancoja. Es neuzskatu, ka tagad skaisti dejo, jaunat pavisam nemāk dejo, tad tāda stampāšanās tikai sanā. Nu, tad bija arī tur tā, ka notika arī kādreiz kāds kora koncerts. Jā, un tad, kad vajadzēja tās balles taisīt, tad jau vajadzēja muzejam atļauju prasīt, jo tas bija vēsturisks kalns. Un ja muzejs atļāva to zaļumu balli rīkot, tad viņa notika. Nu, es sāku personīgi iet 58. 59. Gadā, tā ka beidzu pamatskolu, tad jau man likās, ka nu jau es drīkstu. Bet malā sēdētājs nebija, jā, bija arī jāizskaidro, es varēju izvēlēties, ar šito iešu dancot, bet ar šito gan es neiešu, man nepatīk. Nu jā, un tad bija tā, ka vienā gadā bija tie muzikanti bija iekārtojušies kalnam pa vidu. Viņi sev bija tādu mazu skatuvīti, nu tādu laipiņas sataisījuši kalnam pa vidu, un visi apkārt dejoja. Un tā vienā, viens bija tāds gadījums, ka balle beidzās pirms 6:00 no rīta, un jā, zaļās zāles vietā tiešām zeme bija melna. Un kurpes bija it kā nobristas un neglītas, un uz māju gājām basām kājām. Liels trūkums, ka mums nebija fotoaparāta, un mēs nevarējām visu safotografēt, tur varētu vai dieviņ kādi tie. Kādas tās bildes būt, nemaz jau visu nevar tā stāstīt. Visādi jau bija. Vienā gadā bija amatieru teātri izrādīt. Tāda bija tā Aronas kalna dzīve. Interesanta. Tā, ka nāca atmoda un tā tevi privatizēšana, un tā, tad jau tur sāka tur Aronas kalna apkārtņi arī tos kokus cirst. Un mežus meklēja, kam pieder, lai var skaldīt un zāģēt un pārdot. Nu, viss tas beidzās vienā dienā, var teikt. Tā, nu, šeit mēs ar draudzini, nu, tie varētu kaut kādu 60. Gadi jau būt. Nu, tā, kad vēl nemaz asfalta nebija, redziet, nemaz nav asfaltēts tas ceļš. Es nekad nevaru pabraukt garām un nepaskatīties to pusi, jo tā jau ir. Nu, es te esmu piedzimusi, es te esmu skolā Grostonas gājusi, un tad es te gāju uz tām ballēm, un te es aprecējos, un tas Aronas kalns ir mans kalns. Aronas upe tā arī ir mana upe. Kāda no kuram tā bērnības upe? Mana ir Arona, citas man nav. Uzkritīs bēda, izmazgāt acis, vienmēr nākšu Aronas malā. Grostonas kāpi arī pieder pie Aronas kalna, Grostonas pagasta, un tur es arī būšu. Aronas kalns nebūs tālu, nemaz no manis. Teika ir tāda, ka savā laikā zviedru karavīri sanesuši ar cepurēm un sabēruši to kalnu ar cepurēm. Un tad aiz upes pa labi tur, kad lejā brauc, ir tāds, nu es teikšu, tagad viņš ir tīrums, bet nu veci cilvēki teica, ka tas ir zviedru kapu lauks. Es šaubos, vai šito pilskalnu ir būvējuši mūsu senči. To ir būvējuši vai no somugri, vai kaut kādi citi. Nu, citi, tāpēc, ka nav nomantots tas, kā viņš ir celts. Lielākajai daļai pilskalna tā ir. Šitanī situācijā var ļoti labi redzēt, kā viņš ir taisīts. Te gāja upe, ir to malu. Un te ir vienkārši taisīts dambis. Tur jūs taisīts dambis izskalota. Tā ir. Tad ir te taisīts dambis. Tad ir izskalota šitā vieta. Nu, tās tie no kalnu grēdām ir atskaloti tie. Viņi nav rakti tie pieņemsim, tie kalni ar cepurēm. Viņi ir vienkārši izmantots ūdens spēks un atskalots. Nu, tas ir pavisam vienkārši saprotams. Nu, pieņemsim, ja tek maziņas urdziņa, jums pietiek tikai parušināt nedaudz. Un jums būs grāvis jau, nezinu, nedēļas laikā. Neliels grāvis. Nu, šitāds grāvis varētu būt, ja pieņemsim, tek tāda upe kā Arona.
apmēram tik jaudīgs tas strauci bijis. Tad nu, tādu grāvu viņi varēja uztaisīt, nu, nezinu, mēnešu laikā. Neko daudz nevajag. Un tā, manuprāt, ir lielākā daļa pilskalnu taisīt valstī. Tas viss, ko te ir redzams, tad ir redzams apmēram nu, 6 hektāri aptuveni. Nu, tā ar acīm var redzēt. Kopējā platība ir 74 hektāri, viņi ļoti lieli. Un viss interesantākais ir nevis tā redzamā daļa, ko jūs redzat, bet tā neredzamā daļa, kas ir pilnīgi otrā puse, tā puse. Tā vēl nav apgūta, bet tur ir viss interesantākās lietas. Un tur vēl ir daudz arī var izdarīt. Nu, vidēji apgrozās 150-250 mašīnas dienā. Brīvdienās un kaut kādās svētku dienās ir 200-250. Un parastā dienā ir nu, mazāk par 100, nekad nav 150. Ar vienu vairāk un vairāk, jā. Un cilvēki paliek arvien kulturālāki un kulturālāki. Ja viņi no sākuma man, mums te kaut ko zaga kaut kādus, nu, tādas lietas taisīja, tad tagad es par to sūdzēties nevarētu, tāpēc, ka nav pat puldzīte pazudusi neviena. Neko neviens slikti var izdarīt. Cilvēkiem ir jāuzticās, un ja tu viņiem uzticies, tad nevienam roka neceļās neko slikti darīt. Man šī vieta ir arī tāda kā iedvesmas vieta, jo es rakstu tāpat dzejoļus, tāpat šo to arī no dziesmām uzrakstu, arī tāpat dziesma par Aronas kalnu valceris saucamais arī tā. Tāpā iespaidojoties no kaut kādām senām atmiņām, šī nav vienīgā dziesma, kas ir mani, kā saka, kalns man ir uzdāvinājis vai jā, arī Asaras vasara ir. Par šo vietu un saistīt ar vasaru un kaut ko skaistu. Jā, tā ir. Iedvesmo. Vieta iedvesmo. Iedvesmo labām lietām. Staviem matiem pārslas krīt un tumsā Salstot stāvam, tu un es pār bālo. Vaigu vasara rīt, vai brīdi šo un biju šo. Mūsu sirdis vēl atkārtot spējs, es zinu šī asara piedar, tai vasarai, kā tevi satiku. Varbūt mana sirds tavai atbildēt spēs, bet tomēr mana mīļā es zinu mūsu sirdis to atkārtos vēl.